Re, viss ēters ir te! Vienbalsīgu jā Saeima šodien teikusi Egilam Zviedrim Satversmes aizsardzības biroja direktora amatā. Plašas debates par to Saeimā nenotika, un Zviedrim atbalstu bauda gan koalīcijas, gan opozīcijas deputāti. Zviedrim ir liela pieredze biroja darbā, un nekādas būtiskas izmaiņas viņš nesola. Runājot par pašreizējo draudu līmeni saistībā ar Krievijas konfliktu ar Rietumiem, Zviedris uzsvēra, ka Latvijas drošība garantē dalība NATO. Plašāk stāsta Māris Klūga. Egils Zviedris bija viens no iepriekšējās Satversmes aizsardzības biroja direktora Jāņa Maizīša vietniekiem. Drošības struktūrā Zviedris strādā 30 gadus. Saimā Zviedri atbalstīja 90 deputāti. Pret nebija neviens, savukārt divi klātesošie balsojumā nepiedalījās. Deputēs deputāti pauda, ka galvenās Zviedra priekšrocības ir ilgā pieredze, politiskā neutralitāte un spēja biroju pilnvērtīgi vadīt no pirmās dienas. Situācija mūsu reģionā ir nestabila. Un svarīgi, lai sāp galvenie uzdevumi, kā valsts drošības iestādei, izlūkošanā un pretuzlūkošanā, varētu notikt netraucēti un bez pārtraukumiem. 30 gada sistēmā tas ir nopietni. Liela pieredze dienestā tas ir svarīgi. Uzskatu, ka šai situācijā, jo ilgāk esi amatā, jo lielāks svars tevis teiktajā. Nekādas būtiskas pārmaiņas birojā Zviedris neplāno. Tas arī neesot iespējams, jo biroja darbu strikti regulējot likums, un tam ir sava loma NATO drošības sistēmā. Zviedris teica, ka savu pienesums aliansei ir izpratni par Krieviju. Mūsu priekšrocība ir attiecīgi ārpus Eiropas Savienības un NATO dalību valstu teiksim tā, nu, situācijas pārzināšana, ņemot vērā gan mūsu geogrāfisko izvietojumu, gan arī attiecīgi mūsu vēsturisko atmiņu, gan arī zināšanas, teiksim, par kaimiņiem. Zviedris norādīja, ka viens no biroja pamatu uzdevumiem šobrīd ir analizēt scenārijus, kā varētu attīstīties Krievijas konflikts ar Rietumiem Ukrainas dēļ. Labā ziņa esot, ka valstu vadītāju sarunas joprojām turpinoties. Slikts sarunas vienmēr ir labāks par labu karu, un ja mēs runājam par Latvijas, teiksim, nu, situāciju vai kāds iespējamais apdraudējums Latvijai var no, izejot no patreizējās situācijas būt, tad Latvija ir NATO un Eiropas Savienības dalībvalsts. Tātad mēs 2004. Gadā, kad iestājāmies NATO, faktiski ar to arī garantējām, ka teiksim, mēs šajā aliansē esam viens no partneriem un attiecīgi alianse arī teiksim, tā realizē mūsu interesi. Kā vēl vien izaicinājumu tuvākajā laikā Zviedris uzsvēra Saeimas vēlēšanas, kurās apvērtēs, vai citas valstis nemēģina ietekmēt vēlēšanu rezultātus. Zviedris pieļauj, ka tas varētu notikt, mēģinot ietekmēt sabiedrības viedokli, lai panāktu pēc iespējas lielāku sašķeltību un spriedzi. Māris Klūga, Latvijas televīzija.